Re! Viss ēters ir te! Nākamās koalīcijas veidošanas sarunās jaunajai vienotībai ar apvienoto sarakstu un Nacionālo apvienību nav konstatētas nepārvaramas domstarpības. Tā dzinis sarunu vadītājs Krišāns Kariņš un šodien plānota tikšanās ar trešo potenciālo partneri progresīvajiem. Labāk trīs vai četri partneri valdībā? Un cik ilgā laikā tas varētu tapt skaidrs? Uz interviju šorīt mums pievienojas jaunās vienotības līderis, ministra prezidents Krišāns Kariņš. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jaunās vienotības skats uz koalīcijas plašumu. No tiem tekstiem, kas bija arī dzirdami brīfingā, nolasās, ka jūs tomēr vairāk virzāties uz pēc iespējas plašāku pārstāvniecību, pēc iespējas lielāku balsu rezervi no Nacionālās apvienības un apvienotās saraksta gluži pretēji. Mazāk partiju, ātrāk lēmumu pieņemšana, stingrāks kodols, mazāk ideoloģisku pretrunu. Tad kā izskatās vispār tuvināsties šajā ziņā? Vispirms es vienkārši gribu teikt paldies visiem, kuri ir aizgājuši nobalsot. Aktivitāte tiešām bijusi labi. Protams, paldies tiem, kas uzticējās man un manai komandai. Tagad par procesu. Tagad ir agrīnā stadija. Es lieku uz galdu mūsu darāmos darbus un kādā veidā es redzu, ka mēs to kopīgi varētu izdarīt. Man ir svarīgi, ka mūsu valdība, nākamā valdība, būtu spēcīga valdība, ka šī būtu valdība, kas ir spējīga ne tikai tik krīzei cauri, bet arī veikt nepieciešamās reformas, lai mēs varam dabūt straujāku un stabilāku ekonomisko izaugsmu. Es esmu pārliecināts, ka, lai šo izdarītu, jau vajadzīgi iesaistīt iekšā visi, nu, teiksim, valstiski domājošie demokrātiskie spēki, tie ir četri kopā. Šobrīd man tagad sarunas ir pirmiem diviem potenciāliem partneriem. Mēs runājām par saturu, tur neredz nekādas nepārvaramas domstarpības, bet, ka runā par modeli, nu, man drusku ir aizdomas, lai neņem ļaunā, ka tomēr katrs skatās, nu, rēķina matemātiski ir tik un tik ministra krēslu, jo vairāk partneri, jo mazāk vietu man. Un es aicinu tomēr nedomāt šādā veidā, cik es dabūšu vietas un tā greisirdīgi, arī ja varbūt šobrīd, Ar apvienoto sarakstu es sapratu, ka viņi ir gatavi arī runāt ar progresīvajiem. Mēs šodien runāsim ar progresīvajiem. Nu, Nacionālās apvienības šobrīd nu, tāds drusku uz ultimatīvo virzienu velk. Šis nav veids, kā var sadarboties. Politikā mums visiem, ja mēs gribam strādāt mūsu valsts labad, mums ir jānāk viens otram pretī. Nevienam, arī mums ar salīdzinoši labu rezultātu nav 51 balsts. Tātad mums ir jāsadarbojās vienam. Bet tad jums ir kāds trumps kabatā paslēpts, kā pārliecināt, piemēram, Nacionālā apvienība, jo vakar tiešām šodienas jautājumu arī ministrs Puntulis nu visnotaļ kategoriski izteicās. Redziet, es četrus gadus vadot valdību neesmu pakļāvies ne šantāžai, ne ultimātiem un negrasos sākt šobrīd tādā veidā pakļauties. Jo arī kā valdības vadītājs es nevaru pakļauties šantāžai vai ultimātiem, kas nāk no ārpuses. Bet jūs nesat gribējis, teiksim, šīs valdības vadīšanas laikā, nu, tā iekšēji, ka būtu mazāk to partneru koalīcijā, nu, būtu vienkāršāk tos lēmumus pieņemt. Nav bijis tā doma? Būtu vienkāršāk, jo man vispār ne ar vienu nebūtu jārēķinās, bet tā īpaši nav demokrātiski, nu, relatīvi, nav demokrātisks process. Es tomēr esmu pārliecināts demokrāts un kāpēc? Nekad nebūs tā, ka vienam vai trim cilvēkiem būs visas atbildes. Tā doma dažādība, viņa ir no malas un reizēm tā nedaudz frustrējoša, bet parādās arī labas domas, kas nāk no citiem. Nu, ja mēs trīs apspriestos kādā jautājumā, mums būtu trīs padomi, nevis divi vai viens. Un šajā gadījumā tas nav šķērslis. Te, ka runā par kaut kādu tur dinamiku un tā tālāk, tas nav pašmērķis. Pašmērķis ir gūt rezultātu mūsu valsts iedzīvotājai, mūsu valsts attīstībai. Un ir vajadzīga spēcīga valdība, šajā gadījumā valdība, kurai arī plaši pārstāvēt Saimā. Un tur sanāk četri. Jā, nu jūs minējāt, ka iespējams jūsu skatījumā tur interesi ir par ministru krēslu skaitu, ne tik daudz kā par ideoloģiskajām pretrunām, bet ja mēs tomēr runājam par tām ideoloģiskajām pretrunām, tad viena no tām asākajām, kas iezīmējās, ir jautājumā par cilvēku brīvībām starp konservatīvi noskaņotajiem spēkiem un starp progresīvajiem. Vai jūs mēģināsiet abas puses pierunāt, nu tad, teiksim, šo jautājumu par šīm cilvēku brīvībām šobrīd varbūt nolikt malā, nelikt priekšplānā
un tad varbūt kaut kādā veidā nolīdzināt tos asumus? Jebkurā gadījumā es esmu pārliecināts, ka pat nu, neatkarīgi no skaita arī mums ar Nacionālo apvienību domstarpības, kas attiecās uz, piemēram, civilās savienības likumu. Mēs uzskatām, ka viņš ir jāpieņem. Nacionāla apvienība uzskata, ka to nekādā gadījumā nevar pieņemt. Nu, es neticu, ka viņi pēkšņi mainīs savus uzskats. Es zinu, ka mēs nemainīsim savus. Tātad šis būtu tāds jautājums, kur Nu, ja mēs abi kopā strādāt, mums būtu jāvienojās, ka mēs par to nevienojamies. Tātad nav jāskatās plašāk. Būs tādi jautājumi, par kuriem valdības koalīcijā nevarēs vienoties, līdzīgi kā šajā valdībā. Šis ir viens no jautājumiem, par kuriem mēs sākumā vienojamies, ka mēs nevienosimies. Tas nav nepārvarams šķērslis. Un es esmu pārliecināts, ka, ja grib, var izveidot šādu stabilu valdību. Kuras neesmu pārliecināts, vai citi grib. Finanšu ministrs Jānis Reiers nav ievēlēts šajā sasaukumā. Tā bija arī Jaunās vienotības nostāja, ka saimā neievēlēti deputāti, nu, viņiem nevajadzētu būt valdības sastāvā. Kā tad īsti sanāk? Vai tad jums jau ir padomā versijas meklējiet, pārunājiet paši savā lokā partijā, nu, apzinoties to uzvarējušās partijas finanšu ministru un premjera tandēmu, kas ir būtiski. Jūs jau arī par amatiem, bet ja nu, aiziet tik tālu, nu, ja es izveidotu valdību un manas partijas nu, atbildībā būtu arī finanšu ministrija, mums būtu kandidāti. Daudz? Nu, cik ir daudz, bet es vismaz trīs tūlīt varu iedomāties. Pēc vārdas es šobrīd nenosaku. Skaidrs. Par sadarbību sarkanajām līnijām, protams, Zaļo zemnieku savienība, zinām, panākumi apjomīgi, bet daudziem pārsteidzoši. Otrā vieta vēlēšanās, protams, ka definēts, ka ar Aivaru Lembergu šī sadarbība, tas uzreiz viņus izslēdz no potenciālās koalīcijas. Tad problēma tikai Lembergā vai problēma tomēr visā ZZSA? Mums ir nopietnas bažas, ka Aivara Lembergu kungs ir starptautiski sankcionēts. Viņš, kā mēs zinām, kā viņš ir izteicies par mūsu NATO partneriem. Viņš ir mūsu tiesā notiesāts par ļoti smagu korupcijas gadījumu. Mēs nevaram atļauties, manuprāt, kā valsts starptautiski, ka šāds spēks būtu valdībā, jo tad būtu jautājums, kas te mēs vispār pa valsti esam, vai te mēs korupciju atbalstām, vai mēs korupciju apbalvojam ar augstiem amatiem. Un šis, diemžēl, es nerunāju par individiem, kuri sastāv šajā partijā. Es ticu, ka tur ir daudz labi tiešām domājoši individi, kuri nav paši, kā varētu teikt, ne noziedznieki, ne vainīgi, ne pie kā. Bet ja politiskais spēks ieta savu galveno karogu, cilvēka, kurš ir notiesāts un kurš ir starptautiski sankcionēts tieši par smagu korupciju, kur dēļ mums taču bija jāmaina likums, lai Ventspils ost vispār varētu strādāt, jo līdz ar viņu sankcionēšanu Ventspils ost faktiski bija apturēta. Pēc datiem spriežot gan pārāk labi, tā arī nestrādā joprojām. Osta? Jā. Nu, strādā vai nestrādā, bet ar sankcijām, kas bija uz personu, Saimai bija jāmaina likums, lai vispār viņa varētu strādāt. Nu, padomājiet, varētu teikt, uz kādu plānu ledus šeit faktiski valsts stāv un iesaistīt šādu spēku valdībā, nu, nekopā ar mani. Nu, labi, bet vai ir kāda apstākļa, kā jūs redzat, kā ZZS tomēr varētu iesaistīt? Tad jānok kaut tie kaut kādam publiskam atteikšanās aktam? Jūs prasat, vai viņi vispār varētu? Jā, vai, teoretiski. Vai ar mani? Ar mani? Es neredzu to iespēju. Nekādā vai vispār, nu, te jums jāprasa citiem politiskiem spēkiem. Zināmā mērā šeit mēs arī par opozīciju esam sākuši runāt. Ja ZZS tajā paliek, tad nu, diezgan tādi asi runātāji, asi spēki no jauna ienākuši saimā arī solās būt opozīcijā. Šleser kungs, Roslikov kungs, diezgan solījuši karstu opozīciju, karstu elpu pakausī arī koalīcijas lēmumiem. Kā jūs teiktu, tas būs politikas procesam tāds mobilizējošs dinamisks faktors vai neveselīgi klimatu tikai varētu radīt? Ziniet, pēdējie 4 gadi varbūt nav bijis manā vērtējumā veselīgākais klimats mūsu demokrātija, arī saimas, nu, tur kultūrā, personīgie pārmetumi. Nu, diezgan zemā līmenī mēs esam krituši. Būt tagad nākamās saimas mūsu kopīgais uzdevums pacelt to, izrādīt vairāk cieņu viens otram. Opozīcija
katrā valdībā un katrā parlamentā būs opozīcija. Un tas ir normāla daļa no procesa. Mūsu valstī veidojās faktiski tā pozīcija, opozīcija veidojās tā starp diezgan plašu sociālo-ekonomisko spektru partijām. Bet kas domā demokrātiski, valstiski, kas skatās uz rietumiem, uz NATO un saka, šis ir mūsu virziens. Un tā opozīcija, kas šoreiz varētu izveidoties Saeimā, ir opozīcija, kas faktiski grib skatīties pagātnē. Grib skatīties uz Krieviju, grib skatīties uz Austrumiem, kas vēl pastāv kaut kādā iedomātā pasaulē, ka tā valsts bagātība būs lētā Krievijas transportā. Un tas etaps ir noiets. Un daļa Saeimas un lielākā daļa sabiedrības šo saprot un pieņem, bet daļa ievēlēto politiķi manā uztverē šo nesaredz. Un tātad, ja mēs varēsim izveidot valdību, es esmu pārliecināts, ka viņi var, ja grib. Ja grib, var izveidot spēcīgu valdību, kura skatīsies uz Eiropu, uz NATO, kura domās par mūsu valsts drošības stiprināšanu šajā plašā Eiropas Saeimu kontekstā. Un opozīcijā paliks tie, kas turpinās skatīties pagātnē un uz Austrumiem. Starp citu, runājot par Saeimas vēlēšanu iznākumu, Latgales balsojums liels, būtisks jautājums. Tur arī ļoti daudz balsu tieši opozīcijai ir ticis. Jautājums par to, kā sarunāties ar Latgali. Vai jums ir kāda vīzija, vai jums ir redzējums? Vai jūs saprotat, kas līdz šim ir darīts nepareizi, ja jau jūs neesat uzrunājuši Latgales, daudz Latgales iedzīvotājus? Nu, tas ir ilgstošs izaicinājums valstī. Man liekas, ka tas pamats ir ekonomiskā attīstība. Ja cilvēkiem ir darbs, dzīve izskatās pavisam citādi nekā, ja tā darba nav vai nav labi apmaksāts darbs. Tāpēc es uzskatu, ka nākamajai valdībai, pa spīti visām krīzēm, mums ir jāliek daudz lielāks uzsvars tieši uz ekonomisko izaugsmi, administrīva teritoriālā reforma, veikt mājokļi, fonda, nauda, ir paredzēta no Eiropas emisiju kvotām. Mums vajag mājokļus, mums vajag pievilkt investīcijas, lai būtu darba vietas. Un, ka būs darba vietas, tad pārējais viss sāk atrisināties. Tad cilvēki nebrauc prom, cilvēki brauc uz. Ja ir laba skola, tad bērns gūst labu izglītību un dzīve ieiet pareizā ritmā. Un šis ir izaicinājums, kas mums ir vispār reģionos, un no reģioniem mums aizvien ir īpaši izaicinājums Latgalē. Viņš ir pārvarāms, bet tur ir nopietni jāstrādā. Nu, ko, ja jūs veidosiet nākamā valdība, mēs noteikti ir īpaši uzmanību, bet pievērsīsim tam, cik lielā mērā jūs runājat ar Latgali. Jā. Paldies par sarunu šorīt un lai izdevies tālākais process šodien tātad ar progresīvajiem tiekaties. Paldies. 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 Paldies par sarunu. Ministru prezidents Krišjāns Kariņš, arī dzen jaunās vienotības līderis, šodien turpinās koalīcijas veidošanu.